Re! Viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apturējusi Rīgas teritoriālā plānojuma noteikumus, kas paredzēja arī azartspēļu zāļu aizliekšanu pilsētā. Rīgas amatpersonas norāda, ka ar lēmumu vēl iepazīsies un iespējams to pārsūdzēs Satversmes tiesā. Šādu soli nesen lēma spert Ķekavas pašvaldību, kurai arī ministrija neļāva aizliegt azartspēles savā teritorijā. Ministrs Artūrs Toms Plešs uzsvēra, ka pašvaldības azartspēles drīkst ierobežot konkrētās vietās, taču ne visā teritorijā. Šeit, teiksim, spērot soļus, ierobežojot šo te konkrēto uzņēmēju darbības veidu, ir jāraugās no situācijas situāciju, jāvērtē konkrēti apstākļi. Mēs, piemēram, redzam, ka šobrīd arī citas pašvaldības dar to un tieši šādā veidā analizē konkrēto ietekmi uz konkrētām apkaimēm, konkrētām teritorijām un tādā veidā iet šo ceļu, likumīgo ceļu, lai ierobežotu azartspēļu darbību savā konkrētajā teritorijā. Ministrijā bija arī vairāki citi iebildumi par Rīgas teritoriālo plānojumu. Piemēram, apstiprināšanas gadījumā Rīgā spēkā būtu divi teritoriālie plānojumi, viens centram un viens pārējai teritorijai, kas esot pretrunā ar likumu. Rīgas dome gan tam nepiekrīt un uzskata, ka ministrijas lēmums par vairākiem gadiem var iekavēt pilsētas attīstību.